Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā ir iznākusi latviešu ukraiņu ilustrētā bilingvālā ābece. Un tā ir dāvana pirmsskolas un sākumskolas vecuma ukraiņu bērniem, kuri devušies bēgļu gaitās un nonākuši Latvijā. Jā, un šorīt mums ir iespēja aprunāties ar grāmatas idejas autoru un ilustratori Mašu Zurikovu. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šorīt pie mums arī ar grāmatu, kā es redzu visu. Jā, šobrīd arī visi parādīs. Jā, varat jā, turēt, kā mūsu operatori parādīs, lai tāds plašāks priekšstats ir arī skatītājiem. Nu, grāmatu izdot nedēļā, kad atzīmējām starptautisko bērnu aizsardzības dienu, bet noteikti viss sāks tad ar ideju un arī to, ar ko tad riecerētu sasniegt un sasniegt ar šo grāmatu. Kā aizsākās jūsu ceļš pie grāmatas, nu, no idejas līdz realizācijai un tad arī, lai sasniegtu šos izvirzītos mērķus? Jā, šī nav mana pirmā grāmata. Un, protams, sākoties kara darbībai, kad pārgāja tas pirmais šoks un tā sajūta parādījās, kā visiem droši vien, ka gribētos palīdzēt kaut kā. Un tad es sāku domāt, kā tad es varu palīdzēt. Es esmu bērnu grāmatu autore, ilustratore. Un par cik man bija iznākusi jau iepriekšējā ābece, tad kaut kā atnāca ideja, ka varētu, tajā brīdī, kad es sapratu, ka ir Latvijā ieradušies arī daudz bērni, kuriem šeit būs jāmācās, un kaut kā gribējās iedot viņam to sajūtu, ka viņi te ir gaidīti, ka viņi te ir drošībā, un kaut kā tā ideja radās pati par sevi, ka varētu viņam iedot šo te tiltu uz latviešu valodu un uzrakstīt šo te bilingvālo ābeci, kur būs kopā gan latviešu alfabēts, gan ukraiņu alfabēts, un palīdzēt viņiem saorientēties. Un tad man ļoti paveicās, ka izdevniecība droši un koši šo ideju atbalstīja un teica daram. Ja man liekas, ka tev ir ideja ļoti svarīga, lai blakus ir cilvēks, kas pasaka šo te daram. Un kas tad ir sanācis? Atveriet, varbūt vaļā un parādīs, kāda lapaspusīt. Ideju, kā tā ir veidota tā grāmata? Jā, tā grāmata ir veidota uz skaņu principa. Tad katrā atvērumā ir latviešu valodas un ukraiņu valodas alfabēta burti, kas ir apzīmē vienu un to pašu skaņu, jo skaņa ir tas, ko mēs mācamies, ko mēs dzirdam, un tikai pēc tam mēs saprotam, kā viņu apzīmēt rakstos. Un tad burti ir iedalīti vairākās kategorijās, ka, piemēram, ir burti, kas ir skan vienādi un izskatās dažādi, un tad es mēģināju piemeklēt arī vārdu un ilustrāciju, kas skan, nu, kas apzīmē to vārdu, lai bērnam veidotos šis tēls, ka, piemēram, četīri. Tā kā, nu, un tad attiecīgi šādā veidā. Jā, nu skaidrs, ka tas būs tāds brīnišķīgs instruments latviešu valodas apguvē. Kā jums šķiet, cik viegli, teiksim, mainoties šim te rakstības un burtu principam vispār ukraiņu bērniem būs apgūt latviešu valodu? Nu, es domāju, ka viņi ir atbraukuši ar diezgan atvērtu sirdi, un mēs viņus arī sagaidām ar tādu atvērtu sirdi, un tad vajadzētu būt viegli, bet, protams, alfabēti ir dažādi. Līdz ar to, man liekas, paldies arī skolotājiem, kas, man liekas, tagad ļoti daudz arī laika iegulda, lai tos bērniem palīdzētu. Un arī paldies, man liekas, visiem, kas arī atbalsta. Jums ir jau izdevies aprunāties ar kādu no bērniem, kurš ir jau pāršķirsījis lapas pusītes un jau paskatījies? Ko tad saka? Mums piekdien ir bijis grāmatas atklāšanas pasākums, un man bija liels prieks, ka arī daudz bērni bija atnākuši, un bija ļoti patīkami vērot, kā viņi šķirsta, izpēta, kaut ko mēģina atkārtot. Tā kā, tiešām man kā autoram tas bija tāds lielākais prieks skatīties darbībā. Jā, grāmatas patronis, starp citu, ir Latvijas valsts prezidenta dzīvesbiedre Andra Levite. Un, nu, skaidrs, ka, kā jūs teicāt, ļoti labi to piemēru, ka jums likās, kā jūs varat palīdzēt, jūs atradāt brīnišķīgu veidu, kā jūs varat palīdzēt. Bet kopumā, kā jums šķiet, nu, kā pat labi ukraiņu bērniem ir izdevies iedzīvoties gan Latvijā, gan tajā mūsu mācību vidē? Jo skaidrs, ka no šī mācību gada, nu, tā kā drusciņi viņi paspēja tagad priekšā vasara, bet tā kopējā sajūta par... Nu, ziniet, man par cik nav bijis arī tāda laba pieredze, man liekas, tas būtu jāprasa arī vairāk skolotājiem, bet man liekas, kad viņam priekšā ir vasara, kad viņam ir iespēja varbūt arī sadraudzēties un tad varbūt neformālāk to valodu apgūt un neformālāk tad pēc tam septembrī sākt jau varbūt ar kaut kādu jau bagāžu. Jā, droši vien sākumā tā saruna valoda, visu jums izdzirdēt un pēc tam tiešām ar dažādiem instrumentiem, ar grāmatām, ar jā, mācībām. Vai es tiešām ceru, ka tas arī būs kaut kāds palīgs viņiem un atbalsts. Jā, jūs tur bišķiņ varbūt vēl pašķirstīt, jo tad mēs varam to plāniņā ieraudzīt gan obi, cik brīnišķīgi arī simboliņš, saules puķis, vai ne? Jā, visu ukraiņas karodziņu.
ātri es saprotu, ka tas ir izdarīts, jo parasti liekas, nu, grāmatas tapšana, mēs zinām, tie notikumi nav tik seni, vai ne? Tā kā... Jā, grāmata tapa ļoti, ļoti zibenīgi, un ar tiešām paldies milzīgs arī visiem, kas atbalstīja visai komandai. Ka bet mums... pašai tāds liels izaicinājums tādā ātrā laikā? Nu, protams, jā, bet gribējās jau arī līdz skolas gadu beigām un uz vasaras sākumu to paveikt. Jā, nu, tāpa ļoti ātri, bet es saku, bez kaut kāda atbalsta tas nebūtu iespējams. Kā jau daudzās lietās, protams. Jā. Nu, ko ārkārtīgi skaista grāmatiņa. Es domāju, ka bērniem, Ukraiņu kara bēgļu bērniem iespēja pietuvināties mūsu valsts valodai, protams, un salīdzināt un saprast, izprast, lai tad daudz veiksmīgāk integrētos arī mūsu valstī un mūsu mācību vidē. Paldies par darbu, ko esat izdarījis. Paldies jūsu atbalsta komandai un paldies par sarunu šorīt. Paldies jums. Paldies. Grāmatas idejas autora un ilustratora Maša Zurikova šorīt pie mums Rita.